Kas šiem par datumu? 23. Jā, esiet sveicināti, Hetrik. Aizkulisēs 23. aprīlis. Sveiki. Sveiki. Paldies liels par make-up. No 1 līdz 10, cik labi es izskatos? 8,2. Kā 1 līdz 10? 8. 6,2. Miljonu. 3,5. Nu labi, 4, lai sekmīgs. 10. Nu, ja tā būtu tāda bārda kā man, es liktu 11. Cik tad ir tagad? 10. Kad pēdējo reizi dzīvē redzēju lūsi? Biju savu dārzā. Bet tas bija jau pasim. Ok. Man liekas, ka tas... Un kas, kurā zoodārzā, jo es, nu, tīri, es gribēju teikt uz šeit? Rīgas zoodārzā. Tu no Jēkulas atbrauc uz Rīgu vai Rīgu? Bet tas bija sen. Tā varbūt ir iemesls saorganizēt mazāku vai lielāku ekskursiju uz zoodārzā? Nāks ar mums? Es labprāt nāku, bet, tīk sakot, arī neesmu kādu laiku bijis un kopā ar jums varētu būt gan jautri. Par predītāti, cik to augstu lec? Ui, johai, johai, dī! O, tev jau sāc saimnieks, viss. Es nedrīkstu arī tevi turēt. Šī ir pasaules čempiona. Wow! Fitnesa modelēšana vai modeļi? Kas tas tāds ir? Fit model kategorijā. Fit model kategorijā. Viņi tev labos, jā? Jā, jā, labo. Var sakot, esat pazīstami. Šie ir divi lūši, jā? Šie te divi, jā? A tie divi ir Vilks un Zaķīts. A viņš varētu būt arī fitness modelis, ne? Viņam ir potenciāls? Visiem. Visiem. Nopēc? Ā, vienkārši visiem, ka pat ne tikai mums, kas esam šeit telpā. Arī tevi. Wow, sieļ. Tad jātais vaļīgāk rakstus arī. Jā, brīvā. Jums potenciāls ar šo dēku uz Rīgas ielām. Jā. Jā, labot. Mums ir laba tradīcija, varbūt. Okay, mums ir kaisa runāšu, jūs teiksiet, pēc tam piedod. Nevienkstās. Mums ir laba tradīcija, mēs atrādām Latvijas čempionu Kausavi. Šodien viņi ir pie mums. Edlīns un Zivards no Jēkabpils. Jūtu, lūšu, klātbūtni, sveiki vīri. Līdz no šeit, līdz nost. Šodien sadarbībā ar e-sport Baltijas līgu spēlēšu NHL ar ķēniņu. Es tev kaut kā esmu redzējis. Ja nesaprotu, kurš tu esi redzējis, ka tur Instagramā nedēļ kaut ko. Nu jā, jā. Jā. Ārdies, jā? Īstenībā es pat ārdos, jā. Nu nav tā, ka es tur arī tā mīksti. Īstenībā vajadzēja mums kaut kādu ķēniņu krēslu uztaisīt, ne? Priekš šitādu vienu gadījumu sezonā. To kā uzšķēli! A kas tev vēl labāk patīk? Oj, jo! Paga, tu spēlē, tu spēlē PlayStation, jā? Kaut kad esmu spēlējis, jā. Tā jau nav. Es gan labi ieldināju, man tikko es tā forša tā dabīju tā stūrītīs ar devītniekā. Bet tajā pat laikā es arī esmu zinājumās. Zini, kur es spēlēju ar LV Champion istabiņā. Jūs spēlēsi? Garā arī, jā, varētu teikt. Es ar LV? Garā, jā. Nu kā, nu? Garā. A kas par LV? Es likinti. Zini tā? Viņš izlasē būs? Mušķērēs. Viņš? Jā. Ja izskatīs tajā Kolumbus, tad jau būs. Es arī braucu uz Bratislavu. Vai jā? Uz visu turnīru. Tikai nesaka, ka būs tur katru dienu un jautās jautājums. Nu, es jau netikšu jums klāt katru dienu. Viņš nav tāds. Bet es esmu vecīti, visu, ko es tev varētu jautāt, ir... Nu, atnāk un uzspēlēt tev PlayStation, es nebūšu sporta žurnālists. Jo es tev neko nevaru uzdot, kā sporta žurnālists, neko nezinu par tevi. Par hokeju vēl mazāk. Bet tas ir čilīgi, tāpēc man zīkās, man tas saturs būs, ko es veidošu visu mēnesi. Kad cilvēks, kurš fans, kurš skatīsies mājās, kurš netika uz to ieni, viņam pēc tā mēneša būs sajūta tāda, ka viņš tur bija. Es tev to tā. Kurš bija jau nemstājis? Tā kā dzīvē, vecīt. Oj! Man ir bijuši uztraukums tagad, bet es labprāt nezaudētu šobrīd, ja godīgi. Tūri! Pagaidu, tu vārts arī izgrūti. Jokoj, dī! Tu reāli tā lido! Tas bija labs. Tas vārts ir vēl normāli ārā. Tagad tu man vēl iespridzināsi. Kas mums ir tagad? 5 minūtes, overtime. Kā tu rīpies noteikumiem? Zini no galvas kaut kā? Jā, es tevi iespridzinu, tagad tev izbeidzās. Tu esi vispār Slovākijā, Bratislavā? Pirmais čempis. Vispār pirmais čempis? Jā. Uj! Wow! Mums jau vien būs pirmais čempis. Idiot. Edrināriens, jā.
Nē, mans pirmais. Pirmo reizi, kad bija izbrauc. Brauc, jau kāds sestais ir pirmais man bija Bratislava. Ā, tas bija pirmais, kur tu biji bijis. Jā. Sapratu. Viss cieni. Paldies, nu es zaudēju, bet... Katrs no mums ir gatavs Latvijas slinkumu, Arvis taisa skaitā. Viens no lielākiem Latvijas slinkumu labītājiem, Armas Jelkums, sveiks tev, bija no kad vārdien. Arvis no Bratislavas, savukārt Oļegs Rogins man šeit blakus studijā. Būs arī viesi hokeja pārņemti. Skatāmies! Sveiks! Nē, nu, lai viņi ir šādi uz Andet, kur ir koplāts, koplāts tas. Arī tāpēc. Jā, tā ir. Jā, tā ir. Jā, tā ir. Jā, tā ir. Jā,